Ventspils aizsargi, arī pusargi astrādāja aizsardzībā panāca. Jānikaunieku atbild Tofiks. Žigājevs tālāk Pauļus solaukumā lieliskies pie Ventspilī un 1-0. Pirmie vārti šajā Kurzemes derbijā 59. Minūtē Simons Pauļus atklāja rezultātu. Ja pirmajā puslaikā neliels pārsvars, manuprāt, bija Liepājai, šo puslaiku labāk, tieši personālā ziņā labāk ir sākus Ventspils un šeit Žigājevs savu komandu fotografē ar buci. Un Simons Pauļus atklāja rezultātu šajā mačā. Pauļum tieši šo sezonu bija Pauļum 4. Vārti šajā sezonā. Jā, un būs šeit, ka brīdinājums, nu skaidrs, par ko brīdinājums, par to, ka Žigājevs novilka buci. Tā kā brīdinājums dod ne tikai par krēklu novilkšanu, bet arī par aponu novilkšanu, ko droši vien. Nu jā, redzim, kā viens man liekas svin, bet Žigājevam iedeva brīdinājumu par to. Jā, lūk, par šo epizodu viņam iedeva brīdinājumu par to, ka viņš novilka buci. Un ļoti skaisti nofotografēja komandu, šis jau varētu redzēt.